Es ļoti iesaku jums, Ērika, beigt to visu laiku atkārtot, tāpēc, ka uz to jau var uzkārt visu lietu. Feferkungs viņiem zvanīja, tie latviešu kredīti. Jā, viņiem viss viņi saka, atvainot, kas ir mainījies? Un kur bija tie cilvēki? Vari kādu nosaukt? Sanēlis Simjonovs, Brigita Balteča, Olga, nu jā, nu Olga Kazačkova. Brigita Balteča arī kā? Jā, dzelzceļniekos. Brigita Balteča, viņai bija 1000 lata augstu pirms 15 gadiem. Viņa bija tā, kas te veidoja tīklu. Ja mēs ejam Kanādas vēstniecības mājaslapā, mēs redzam, Kanāda ir devusi Latviju atbalstu, lai Latvijā būtu krājot ar sabiedrību tīklus. Brigita Balteča. Brigita Balteča, mēs ejam 2009. Gada. Tā, kas man bankas nav skalpas. Jā, 1999. Gada 16. Jūnija dienā ir apraksts, kā Latvijas bankā notiek valdes sēde, kur tiek spriests par to, kā krājas dara sabiedrības pielāgot Eiropas likumdošanai. Un kā viens no jautājumiem tika pacelts Lietuvas variants, ka ar valsts atbalstiet veidot otrā līmeņa, kas apvieno, lai izpildītu Eiropas prasības. Uz ko Balteča skaidru gaišu pateica, un tas ir atrodams internetā, Latvijai šāds modelis nedara. Ir jābūt katram atsevišķi, katram pa savām, ir jābūt katrā miestā, katrā uzņēmumā krājas dara sabiedrība, un kā šīs mazās utis izpildīs Eiropas normas, to neinteresē. Nu, dēļ vienas korupts personas, jo es domāju, viņi neuzkārsties. Bet redz, ir 20 gadu pagājuši. Nē, tiešām, tiešām nevajag uz šitā uzkārsties. Tāpēc, kad visiem vajadzīgs, bez resursiem nekas te nenotiks. Vēl gaidīt 15 gadus. Tas... Nē, mēs negaidām, mēs strādājam. Bet, ja mēs pie kāda cilvēka ejam, tad mums ir jāpierāda, ka mēs esam savādāk. Un ar to, ka mēs pasakām, mēs runājam savādāk. Es arī nedošu. Nē, kāpēc? Jūs taču esat tiešām strādājis jau 20 gadus, vai ne? Bet no tā gala vienalga. Amerikā ir, šie 600 tūkstoši latu ir nekas. Tieši Lietuva šādu krāju līmeni sasniedz vienā gadā krājas uz sabiedrību. Kāpēc, lai palīdz man, kas izdara to 13 gados, ja tu pat lietvietas, tu izdara vienu gadu laikā? Ja es esmu 13, labi, jūs šo lietu nepabīdīsiet, es to redzu. Tur vajag citu cilvēku. Jā, jūs darat citus uzdevumus. Bet, vārds sakot, tos kontaktus ar ārzemju latviešiem vai kādam citam darīt. Bet to var izdarīt. Darat? Jā. Mums nav iebildumi. Ir kaut kādā priekšlikumā. Pilnīgi nav iebildumi. Labi. Ejam tālāk. Ejam tālāk. Tā kā par Lietuvu un par šo konferenci visticamāk, nu, laikam jau tā izskatās, ka neiznāks ātrāk janvāri vai februāri šis brauciens. Jo, diemžēl, tiešām ir jau dienas tā saplānotas un dažādas tikšanās. Tāpēc pārējiem pie nākošā jautājuma par dažādiem. Un es gribēju pateikt to, ka ir kaut kas interesants sācies vai vienkārši turpinās. Lūk, Kavalinkunga, ko teiktās Rabobank, jā. Brīnišķīgs signāls, ja par to, ka ir interesi par to, kas šeit notiek tādā kooperācijas līmenī, krājas dā sabiedrība līmenī. Uzaicinājums no reģionālās partijas runāt par šo tēmu, skaidrot, nu, diskutēt, teiksim tā. Uzaicinājums no zaļās partijas runāt par viņiem, diskutēt. Rīdien, rīt vakars, notiks, jā. Rīt pēcpusdienā. Ir uzaicinājums arī no, kā viņi arī sauc, reģiona alianse, ja? Arī tur runāt un skaidrot par šīm lietām. Kontekstā arī par pašvaldību banku, par kooperatīvo banku un tā tālāk. Šīs visas tēmas mēģināt runāt un kustināt. Bija iesāktas sarunas arī ar vienotību, ar Dzintaru Zaķi, un, nu, diemžēl, notika tas, kas notika, un tagad viņiem dabies, ka ir citas rūpes un citas lietas runājamas, un tāpēc tas apsprūda. Jo šīs sarunas bija iesāktas, tas mūsu juridiskais konsultants, Sarnis Līdzgals, kurš kā izrādās ir Dzintaru Zaķi klases biedrs. Kursu vietas kopā, daudz gadus pavadījuši un līdz ar to, bet, nu, kā es teicu, notika tas, kas notika, un tagad vienotībai dabiski ir jādomā par to, kā tur kopā ar visiem citiem veidot valdību, un skaidrs, ka krājas dara sabiedrību tematika tagad ir nobīdīta tālu. Par saskaņas centru nemaz nerunāsim, tur šī tēma jau sen ir dzīva un iekustināta, un lai kā mums viņi varbūt tur ideoloģiski liktos,
nepareiz domājuši vai ko, bet viņu vidū ir cilvēki, kas ir gatavi šo tēmu atbalstīt, kaut vai Ivars Zariņš, piemēram, un Ivars Pimenovs, jā, kur ir nodarbojas ar ekonomikas problēmām šajā konkrētajā frakcijā. Man tas ir atmest pārsteigums, ir tas, kad Rīgas pilsētā nav savu banku. Papiemēram, ja es dzīvotu Rīgā, es iesūdētu atsumētīt Latvijas valsts, Eiropas tiesā. Par to, ja man būtu jāmaksā Zviedru valsts, Zviedru bankai nodokļi. Kurā pasaulē tas ir, kad jāmaksā sev banku, jāmaksā nodokļi? Tas nekur! Es to nedaru brēmuļos, Uztais šito juridisko procesu mēs pavilksim. Ko? Uztais to juridisko schēmu, mēs ietiesāsim. Ja, mums ir, kas dzīvo Rīgā. Nekur, tad ierodiši. Bet uztais, jā? Nevar būt, ka man kā latvieti jāmaksāja nodokļi, ja dzīvē. Ārzem bankā. Kārli, atcerēsies uztais to schēmu, jā? Un to mēs uztaisīsim. Jā, jo arī tas, ka tu neiespējams ziklāts. Atgriežoties varbūt apkārt pie tā, ko mēs runājam, es tad nolasīšu divas citātes. Viens citāts ir 1928. Gada decembra ziņojums, Finanšu ministrijas ziņojums. Direktors Miezis norādīja, ka valsts un kredīta kooperatīva centrāla organizēta savstarpējās attiecības dzīve ievirzījus nepareizās sliedēs. Valsts centrālā naudas iestāde uzņēmusies sīko organizāciju kreditēšanu, aptejot centrālās organizācijas. Procenti centrālām organizācijām samazinājumi, lai atviegloti tām sīko organizāciju apvienošanu, Latvijas bankas pārstāvis direktors Talkovs arī piekrita tēzei, ka sīkās organizācijas kreditējamas caur centrālajām organizācijām. 2008. Gadā valsts Latvijā ir atzinusi, ka šo sīko valsts sadarboties ar sīkajām, šās sīkās vienības, ir problēma, ka ir jāpanāk, lai viņas strādā kopīgi. Un tagad to, ko es jums teicu, 99. Gadā, jūni, 16. jūnijā, ko Brigita Baltiča saka, Lietuvas valdība ir nolēmusi no valsts budžeta. Tiks ieguldīts 1 miljonus eiro centrālās krājotājas sabiedrībā, kas apvienos visas citas sabiedrības. Un minētie Eiropas Savienības direktīvai tiks tikai šī viena sabiedrība. Šādā gadījumā var izredzēt situāciju, ka krājotājas sabiedrība apvienība nākotnē pārtot par banku, kas nebūtu pieņem Latvijai. Jo krājotājas sabiedrības ir vajadzīgs vai nu kādā vienā uzņēmumā vai pašvaldībā. Vai kāds stokums. Un ja mēs šodien paņemsim, atvērsim LKKS mājas lapu par braucienu uz Lietuvu, tad tur ir Baltačs viedoklis. Tas, ka Lietuvā no 14 atsevišķi strādājošām krājotājas sabiedrībām ir bankrotējuši 3, bet no 63, kas strādā centrālā, nav bankrotējis neviena, ir pierādījums, ka centrālā nav sevi attaisnojis. Par šīm dažādām tikšanām es saprotu, ka jūs gribējāt nedaudz painformēt. Es gribēju painformēt, vispār es jūs uzaicināju piekdienu uz to, Diskusiju fórum. Tur ir ļoti labi, bet nu, ļoti lūdzu jūs nākt, bet es negribu, lai jūs lielu ilusijos sakarā visiem politiskiem notikumiem, tie partijas spici kaut kur jau... Lidoju, ja? Kaut kur jau, saprotiet, ja? Tā kā es piekdienu jūs gaidu. Šodien es runāju, nu patāls vēl pirms, ar reģionālijānci, ja? Viņi grib būs redzēt laikā no 9. Līdz 11. Kāpēc? Tāpēc, ka viņiem tai laikā iebrauc visi reģiona aliansē šodien ir mēri 16 novados. Un visi tie novada mēri brauc iekšā, viņiem esot kaut kāds sapulcis te un darīšanas. Un tā no 9. Līdz 11. Viņš man nevarēja tieši nosaukt stundu un kā, kad es daždienas laikā to uzzināšu, es jūs noinformēšu. Ja? Un tad mēs tiksimies. No otrdienas līdz... No pirmdienas, nē, tas ir no 9. Līdz 11. 9. Laikam ir pirmdiena. 9. pirmdiena, nu tajā starpā. Viņi ir ļoti ieinteresēti, jo viņas ir tādās kontaktā ar viņiem runājot, viņi man pastāstīja, ka viņiem novados esot vislielākā nelaime, ka nav vispār pieejams finanses.
Un viņiem ir Daugavas vanāk piedāvājuši naudu pat, bet viņi nemāk viņu paņemt. Nu, paņemt jau var, bet nu tikai... Nē, nu es saprotu, nu atcer redzot, kā to... Kaut ko jau vajag izdarīt. Kaut ko izdarīt, jā. Un viņi tā ļoti ieinteresēti ir ar mums kontaktēties un tikties, un tad izrunāsimies, pasatīsimies, ko viņi tur... Tas ir labi, dar, bet mēs arī nekādas ilūzijas, teiksim, par šīm tikšanām arī nelolojam, jo mēs zinām, ka pirmās reizes ļoti bieži ir tā, nu, noklausās, nu, jā, jā, ļoti nu, interesanti. Pēc tam tas viss tiek sagramots, un tad viņš tikai pēc tam uzpeld. Tā, man ir jautājums, Rīgā ir krājēsdē sabiedrība. No. No. Rīgā ir 8 krājēsdē sabiedrības, un viņš visi pēc interešu kopības. Nu, jā, Tas pirmās tur ir. Tas ir. Jā, jūrnieks, dzelzceļnieks, veselības skolotāji. Bet viņš nav tas teritoriālā principa, teiksim tā, ka būtu Rīgas kooperatīvā krājēsdē sabiedrība. Tāda nav. Nav, jā. Sabiedrība nevar uzstāt. Nē, šobrīd dokuments fuktu kā iesniegusi Rīgas krājēsdevas sabiedrība. Cik toreiz mums taču bija atnākuši? Jā, tas viens čoms te bija. Jā. Cik var saprast, tad viņi ir, nu tā, tas ir tikai priekšstats tāds radās, ka tas ir praktiski ātro kredītu pārveidot, nu, škurmiņā ir. Bet tas bija viena reiz tikai. Jā, jā, jo viņiem naudas ir, viņiem nauda nav problēma. Un viņi arī par uzņēmēju darbību viņi tur nečiepst, viņiem vairāk ir iespēja pelnīt. Tā kā tie arī būs tādi, kas turēs. Viņi raicinās ar to, ka ātrie kredīti ar laiku tiks ar vien vairāk regulēt un tā iespiesti iefiltrēties šitai sistēmā, jā. Jā, tieši tā. Viņi savu naudiņu grib novirzīt jau jaunos laukos, kur pelnīt vairāk naudas, bet tā. Nevar jau cilvēkiem pārmest. Nē, tikai pati domi citādi. Tieši tā. Pati domi citādi. Es te kaut kad vienu dienu gāju pa Kaļķu ielu, un tur bija krievu drāns neēdzas, un uz stūru pēkšņi ieraudzīja, tā pacēva kaut kā acis uz augšu, parasti viņš tā neceļ. Un tur bija uzrakstīts Rīgas, Treša, ne, Rīgskai Trieķe, Zbirigatļina opšestva, vai kaut kas tam līdzīgs, vēl no krievu, no caru laikiem, ja teica, tāds foršs uzraksts, es domāju, reku interesanti, tur tajā vietā ir bijis viena forša krājas dar sabiedrība. Bet tas ir vēl caru laika, jā. Nu jā, un vēsturiskais mantojums mūs vienmēr māca, bet mēs nemācamies. Mūsu māmuļa, Latviešu biedrības nams arī, kad izveidojās Latvijas caru laikā, arī uzskatīja, ka varēs izdzīvot no ziedojumiem. Diemžēl nevarēja izdzīvot no ziedojumiem, cik tu ilgi naudu dosi un tērēsi. Viņiem arī bija jāsāk domāt, kur naudiņu pelnīt. Un māmuļa iestājās Rīgas Latviešu amatnieku krājēsdē sabiedrībā. Un tas viņiem palīdzēja finansiāli šo iestādu uzturēt. Šodien māmuļai atkal finansiāls problēmas, tāpēc, ka vēsturisko pieredzi neņem vērā. Tāpēc nevar no ziedojumiem vien kultūru un izglītību uzturēt. Ir jābūt kaut kur iespējas šo naudu pelnīt. Un ne jau pelkt, Latviešu kredītu sabiedrības ir atbalstījuši gan dziesmas svētas, gan skolas, gan visu. Tāpēc ar viņiem tik ilgi tā kopiena tik labi dzīvojas un turēsies kopā. Tieši ir divas finanšas sistēmas. Nu jā, tā kā no šīs tikšanās būs, un tas vairāk ir, teiksim, tas propagandas darbs, un kas mums ir jāveic, un ko mēs arī centīsimies veikt. Tā kā, ja ir vēl kaut kādas vietas, kas interesējas par šīm lietām, šabām iespēju robežās mēs esam gatavi iet un tikties. Un 18. Datumā Eriks jau te informēja par to, ka būs satikšanās ar lauksaimnieku, kā viņš pareizi tur sauc, organizācijas sadarbības padomu, LOSPS, jā. Šeit pat šajā ēka viņiem ir kaut kādu gadu zanāksmē, kaut kas tāds, un tad viņi arī grib par šo jautājumu dzirdēt domas viedokļus. Saruna nebūs droši vien viegli, jo tur ir arī mūsu pretinieki iekšā, bet, nu, gal galā mums jau nav kopīgi par bērns, jā, Kristi. Tā kā varam ar viņiem visiem iet un skaidro, un gan jau kādam aizķersies tā doma. Tas tāpat kā šīs tikšanās ar šiem politiskajiem spēkiem, apvienībām, bet ar nacionāļiem mēs esam runājuši jau pieteikami daudz un sen, un tur principā atbalsts ir. Kā vienmēr tas atbalsts tikai ir jāpārvērš konkrētās darbībās, konkrētos balsojumos un konkrētos likuma grozījumos. Diemžēl es domāju, ka viņi nebalsos par to finanšu ministrijas un fuktuku sagatavotajiem likuma grozījumiem, kas dabiski padarīs to divināšanu un darbošanos sarežģītāk.
nu, mūsu spēka nav tik liela, lai, teiksim, varbūt šo procesu apturētu. Kas būtu tādāk ideālais variants? Var jau būt, ka politiski šobrīd ir iespējams, ņemot vērā, ka tur valdība te nav vēl tā kā, ir, nu, un tad varbūt kaut ko arī var apturēt. Bet nu, man pagaidām nav tāds indikācijas, ka kāds spēks būtu gatavs, teiksim, teikt, ok, apturam šo jautājumu. Tas ir, pārsteidzoši, ka nav nacionālas finanšu politikas, kas to vērot. Brīnos. Un kāpēc jūs par to brīnaties? Viss uz 20 gadus uz to ir gājuši. Jā, es brīnos ar 20. A, kad tas būs laika ziņā, šitas likums fuktuks? Viņš jau ir apritē, ielaists ierēģiņa apritē, valsts sekretāra sanāksmē izsludināts. Es nezinu tos termiņus, kad viņam tur... Pusgads. Nē, viņš iet steidzamības kārtībā. Viņš iet ar eiro kopā. Es pieļauju, ka viņš šogad pat vēl būs. Lai vispārējā kārtībā. Nē. Ja viņš būtu vispārējā, tad būtu viss kārtībā vēl varētu cīnīties. Viņš iet... Taži īstos vārdos, kas tur ir par problēmām? Nu, pamata problēma ir tā, ka grib juridiskās personas izspiest ārā. Pat neskatoties uz to, ka šobrīd drīkst tikai noguldīt. Viņi jau grib pacelt to latiņu, kad, lai juridiskā persona kļūtu par biedru, ir jābūt 20 tūkstošu kapitālam. Nu, tas faktiski nozīmē, ka laukos jaunām krājusdaru sabiedrībām faktiski uzņēmēji tiek gribēšana atsista, viņiem tos krājusdaru sabiedrību dibinā. Tad, kas ir trakākais, ka fuktuks praktiski bez jebkādiem kaut kādām nu, kritērijiem var iecelt pilnvarnieku krājusdaru sabiedrībās, kurš var atcelt kopsapulces lēmumus. Šī pilnvarnieks var sasaukt kopsapulces jebkurā brīdī. Ja? Tas nozīmē, jūs paši zinat, kas nu pat Krievijā notiek. Ja? Ka noguldītāji vidū palaida baumu, ka ir problēmas, un tie noguldītāji radīja problēmas. Un šeit ir tieši pats krājusdaru sabiedrībā kopsapulcē ir jāicina arī noguldītāji. Un ja viņiem saka, ka mums ir jānāk kopā, lai risinātu problēmas, tad skaidrs, ka jāreiz šī problēma nebija, tad viņi tiek radīti. Vācijas krājas ar sabiedrības tekums. Ja jūs varētu aiziet uz saimu un pārliecināt viņus, ka vajag pārņemt šo prāks. Un viss fuktuks negrib redzēt krājas ar sabiedrības. Viņš ir priecīgs, ka ir kāda liela krājas ar sabiedrība, kur saka, es arī negribu redzēt krājas ar sabiedrības. Sakiet, tad tas ir noformulēts kādā dokumentā, ko varētu pacirkulēt apkārt, lai mēs varētu to apstādināt? Ir kaut kur kaut kāds dokuments. Bet šobrīd viņš ir ministrs kabinetā mājaslapā, valsts sekretāra sanāksmes darba kārtībās, viņi tur visi tie dokumenti ir publiski. Nu labi, jā, bet sagatavot nelielu tādu kaut vai e-pastu dažus teikumus, kur atrast un kāpēc viņš jāapstādina. Viņš tad... mums ir bāriņš, ne? Vai izmaiņas mēs kāds mēs vēlamies. Mēs laidām apkārt. Es varu vēlreiz atsūt. Viņš ir, jā, kaut ko. Nav pamanīts, varbūt vienkārši. Un tad vajadzētu steidzamības kārtībā šito izrotēt, tipa, ja? Es atsūtīšu visu. Un tad varbūt tās to varētu arī... Jo mēs jau esam panākuši to, ka ir izmests ārā, ka Rīga drīkst ņemt no laukiem naudu, lauku nedrīkst no pilsētām ņemt, tas jau ir izmests ārā. To jau fuktuks ir bijis spiests. Un kas vēl tajā likumā, fuktuks grib mums aizliegt. Likumā viņi virsa to, ka nedrīkst organizācijas lietot vārdu krājais devu un krājais devu sabiedrības nekādā locījumā. Ātrāds! Tas jau tīrākais fašisms ir. Lai neradītu maldinošu iespaidu cilvēkos, kas lasa šos nosaukumus. Nu, ka šāds nosaukums... Nē. Ja mēs nomainīsim nosaukumu, tad vēl mums neasociējas. Šobrīd mūs atrod... Tas taču ir vēsturisks nosaukums. Nē. Krājas devu sabiedrību drīkstēs lietot, bet nedrīkstēs tādas organizācijas, kā krājas devu apvienību. Mēs nedrīkstēs. Ja mēs neapvienojam sevi krājas devu sabiedrības, ja... Jā. Tas ir tieši pret mums orientēts likuma grozījums. Labi, šito visu vajadzētu noformulēt, tad mums un Žiglu uztaisīt kampaņu. Tas pat ir stingrāk palicis, jo tad viņi vēl domāja, ka mēs esam nekas. Jo, kā mēs nodibinājās ar Pauli izsauc pirmajā mēnesī jau uz fuktuku,
Un tad viņi bija galīgi negatavi. Viņi tur runāja pa likumu, izrādījās, ka es jau Paulam uzrakstīju. Viņi visi runā otrādi, nekā likumā ir rakstīts. Jā, viņi nezina likumu. Nu, tad viņi apklusa. Bet tagad viņi ir redzējuši par šo gadu laiku, kad situācija mainās. Jo līdz tam viņi domāja, mēs tad padziedāsim, pabļaustīsimies un apklusīsim. Vai tad mazums ir sabiedrības? Jā, tāda bieži būs. Bet tagad viņi redz, ka atvaino, tai Latvijā sāk interesēties, sāk dzīvot. Tu uzzināšu, ka tu esi iesēdies. Un to viņi negrib. Cik tu problēmi? Viņi negrib, ka tā kustīs. Es varētu aizskarīt. Jo šeit jau arī, šeit arī viņa komentāros ir tas, ka viņi nezina likumu, jo viņi raksta, ka ja iestājas juridiska persona, tā automātiski iestājas visi biedri, likums to neļauj darīt, a viņi uzrakstījuši pamatojumā, kāpēc jāmaina likums, ja tas tā ir. Nu, redz, cik labi uzreiz var atspēkot. Bet ja tas, kā tad iznāk, Erika, ja tas likums izies cauri, tad... Tad mēs nedrīkstēsim pastāvēt. Jā, tā viņu jāmaina nosaukumu. Viņa apstrīdēs mūsu esamību, jā. Nosaukumu jau var mainīt. Mēs drīkstam rakstīt kaķīšu draudzības biedrību, varēsim rakstīt. Nē, kāpēc? Jā, tur bija savstarpējā paša politika kasa. No ja tas ne jau neasociēsies. Nē, es jau, neasociēsies. Jau šobrīd, ka pēta to cariskās Krievijas, ja, ka tad tie nosaukumi bija tik dažādi, cilvēkam tas neasociēs ar krājumu sabiedrību. Bet šobrīd ir ļoti perfekts moments, lai atspēkotu šo uzbrukumu, tāpēc, kad tiešām 54. Ne jau pa velti viņš iet kā piekabināts likumam, tieši tāpēc tā nevarētu atspēkot. Jo ne jau pa velti viņi nenovirza visām ministrijām viedokli, bet tikai tām varamam un finanšu ministrijām. Zemkopības ministrija tiek ignorēta, ekonomikas ministrija tiek ignorēta, jo viņš iet pātrinātā kārtībā. Tur jau tā lieta ir. Tāpēc var muļķīgi dabūt cauri. Nē, viņi netiek novirzīt tam vai citam, vienkārši nepiesakās tās ministrijas, jo parasti valsts sagatavošanas sanāksmē ir tā, ka kāds izsludina dokumentu, un tad visi, kam interesē, tie saka, man arī lūdzu atsūdiet. Es arī gribu izteikt viedokli, tas nozīmē, ka vienkārši zemkopināja ir interesējušies. Un cik, kur komisija saimā tas iecaurs? Finanšu budžetu. Finanšu budžetu? Vai tautsēmniecības? Finanšu budžetu. Reirs. Kas tur ir finanšu? Reirs. Reirs parādnieks. Vai tie stūvis, vai tas saucējumniecības, ka mēs varētu? Es varu nocitēt Auguli, kurš iepriekšējā likumdošanas gāja. Viņš ir pūris krājas sabiedrības viens no dibinātājiem. Viņš teica, tas krājas sabiedrības nevienam nav vajadzīgs. Mēs viņus tautai uzspiedām. Vai tie domšiem kā? Nu, tas tā. Un, jo es viņam teicu, ka likums ir problēma, ka likuma neiet priekšēts. Nē, likuma ir laba, ar tautu mums nav pavēcība. Bet te parādnieks ir izšķirošā personā. Bet to, ja mēs senzinām, ka mums ar tautu nav pavēcība. Klau, bet parādnieks tad ir tā izšķirošā persona arī? Nē, viņš parādnieks ir viens no locekļiem. Parādnieks ir diezgan aktīvs un tāds, jo toreiz viņš arī faktiski jau Fuktuks gribēja, ka vispār, jo arī zemnieku saimniecības nav iekšā, individuālai komersanti nav iekšā, un praktiski parādniekam pateicoties, tomēr viņas atstāja likumā. Nu, tad viņš kaut ko varētu darīt, varētu sakot arī. Nē, nu es domāju, ka viņš arī darīs, visticamāk. Viņam vajag papīri priekšā, viņš jau nav stāvs. Jā. Mēs ar viņu strādājam un strādāsim, par to jau nav šaubu, un strādāsim arī ar citiem, bet nu, ir jau jāsaprot, ka administratīvā kapacitāte Fuktukam un finanšu ministrijai nesalīdzinām ar mūsu kapacitāti. Nu, bet tas ir ļoti labs tieši arguments, kāpēc mums vajag tagad strauji viņu pacelt. Uzkūtīt tautē. Vai Fuktuks ir finanšu ministrija pakļauts, vai viņš ir absolūti? Viņš ir drīzāk Eiropai pakļauts nekā. Principā viņam neatkarīgi iestādi. Tas, ka finanšu ministrija... Pāraudzība. Bet tas ieceļ tomēr to Fuktuku? Saima. Saima ievēl vadītā. Un izvirs kandidatu Latvijas Banku kopā ar finanšu ministru. Divas personas. Tā kā vienīgais, ka FKDG nevar, viņam nav likumdošanas iniciatīvas tiesības, līdz ar to, ja viņi grib kaut kādas likumas grozīt var mainīt, viņam jāiet caur finanšu ministri. Tādā nozīmē viņi it kā ir zem viņiem, ja, bet patiesībā viņi ir neatkarīgi institūcija. Un šajā brīdī, kad ir izveidots vienotais finanšu uzraudzības mehānisms Eiropas Savienībā, tad visticamāk, ka viņi izies arī no tās pakļautības zināmā mērā. Viņi būs pakļauti Eiropas centrālajai bankai, ja, kas ir galvenais uzraugs tagad Eiropas Savienībā. Līdz ar to ar viņiem būs vēl grūtāks diskusijas. Jo... Kad nebūs laika, kā es teicu, pilnīgi pārņemt Vācijas vai Luksemburga
Jūkums. Nu, sadarbosies tiem holandiešiem. Holandiešiem un visu. Tas ir tāda problēma. Nu, ja mēs apstādināsim šito monstru, kas tagad ir uzbriedis. Kāda problēma? Mums ir kaut kāda fukta, kur tur muļķības. Nu, bez fukta, ka jau nevarēs stāvēt. Tiktoks piešķi ir licences. Bet ja ir attiecīgs likums, kas ir patūkos un kurš eksistē vienā no Eiropas Savienības valstīm, ja tur tas eksistē, tad šeit viņš arī. Nu, bet nepieņēms taču tie bāli. Šeit spēlē futbolu pēc šeit esošiem likumiem. Jā, nu, tad es saku, jā. Tā vaina. Jā, man. Nu, sēm vajag mainīt. Sēm, nu, tas ir pats loģiskāk. Bet likumu nevar nomainīt bez sēm. Labi, kolēģi. Daudz runājam, mans priekš nebija. Nē, tā nav. Nē, kolēģi, es saprotu, ka visiem gribētu straujāk, lai lietas notiek, nekā tas faktiski notiek, bet jāsaka, godīgi, tomēr zinām, kustība ir vērota. Lūk, tas, ko Eriks saka, jā, nu, pēc trešās reizes cilvēkiem, jā. Cēsīs vai tur Madonā, ir pielicis. Vienkārši valodā runā. Arī daudz kur citur cilvēki saka, krājas no sevis, tiešām mums viņas ir Latvijā, nu tad jau vajadzētu kaut ko darīt, un tā tālāk un tā joprojām. Es domāju, ka šīs sarunas ar politiskajām partijām vai apvienībām, tas būs ļoti vērtīgs, jo tur būs cilvēki, nu kaut kas aizķersies taču. Es saprotu, ka šis nav tas īsti labākais brīdis, kad tu ķīlē kopā ar to jauno valdību. Varbūt ir labākais. Bet var jau būt, ka kāds dzirdīgs sauss aizies līdz jaunajā valdībai ar tiem cilvēkiem, ar kuriem mums izdosies par. Tas ir tā saucamā mazā soļa taktika, kur, es domāju, arī dos savu noteiktu rezultātu. Tā kā, ja līdz noteiktam brīdim, kā mēs zinām, nenotika nekas, bet tagad vismaz ir kaut kāda kustība sākusies. Vienkārši mums ir jāturpina šis darbs visādos veidos. Ja mūs izmet pa durim ārā, lienam atpēr pa logu, tā nav kaut kā projām. Citā krāsā. Tā nav tāds kursteni vai ko. Nākošā valsts. Jā, tieši tā. Tā kā, paldies par aktivitātu, un es domāju, ka mēs tomēr kaut ko panāksim arī šajā rizē. Par nākošo, es domāju, ņemot vērā, ka tas jau ir pēc jaunā gada visticamāk, ja? Tad acīm redzot būtu lietderīgi, kā tur iznāk ar tām dažādām ticībām, pareizi ticīgi, nepareizi ticīgi. Es teiktu, ka 7. datumu būtu labāk, otru dienu. Man arī tā liekas, ka tas varētu būt labs laiks. Kas ir tie pareizi ticīgi, ir viss 6. Ziemassvētku? Sastajā, 7. Nu, tad, kad mums ir zvaigznes dīkā. Nu, mēs jau varam ticam pareizi. Sastais, jā? Sastais ir pirmā. Nā, septītais ir otrā. Septītā janvārī, kā parasti mēģināsim ap vieniem, ja kaut kas mainīsies, un tad attiecīgi ziņosim. Tu parasties man palīdzēt bišķiņu sagatavoties ar tiem ropažiem. Jā, labi. Nu, un tu, cik es sapratu? Maksāsim biedri naudas 30 eiro. Nē, nu pagaidām, kamēr neko ne statūtas. Statūtas, tas bija rakstīts, nebija. Statūtas bija rakstīts, to jau var pusotras gadu. Nē, tas mums ir summa mums ir statūtos, vai tas mums ir lēmums vienkārši? Nu, nezinu, ja viņš ir statūtos, tad viņš reiķinās pēc oficiālās kursas. Bet tas ir 28,4. Jā, tas ir 28,4 pagaidām. Statūts mēs varam mainīt, kolēģi, bet statūts tikai var mainīt kursas. Un statūts mums atļauj maksāt vairāk, jebkurš mums maksāt 29. Nē, nu, mums ir nav jānolēm tā, ne, ka tu... Nē, statūts mums... Ne, mazāk, ja kā 28,4. Jā, statūts mums ļauj maksāt, ja kāds grib vairāk. Tas ir tas koeficients 1,4. Nu jā, nu nevajag. Runājot par ropažiem. Jā. Es ar pašvaldību ir viens no instrumentiem, ar ko var runāt, bet vajag instrumentu, ar kuru spiest uz pašvaldību. Un tas ir reālākais, tie ir uzņēmēji. Es domāju, ka ropažos uzņēmēji ir. Arī tagad, ka man pausu uzaicināja, pierādīt uzņēmējiem, ka pašvaldība viņiem var palīdzēt, ja ir krājasdevu sabiedrība. Un tad, lai jau tie uzņēmēji brauc visotai pašvaldībai, ka pašvaldība jūs varat nākt, jūs varat kļūt par biedri, jūs varat iemaksāt kapitāli, jūs varat palīdzēt dibināt, jūs varat savu krājasdevu starpniecību mums palīdzēt, kāpēc jūs to negribat. Mm-hmm.
jo deputāti vien paši, viņi tāpaši cilvēki, kā jūs, ja jūs nesavācat 2000, kāpēc viņiem kā deputātiem jāsavāca 2000? Un viņiem arī tur savas kaut kādas darīšanas, vai ne, pašvaldībās ir, ka viņi varbūt pat nav ieinteresēti, vai kā tur ir? Nu, diemžēl likums tā ir, kā ir, kad, ja pašvaldība iesaistās, tad tie deputāti gan izvēl paliek karājoties gaisā pēc likuma, ja? Bet, nu, es saku, vajag ar ko spiest uz viņiem. Un uzņēmēji vienu no tiem, kas, jo pašvaldība bieži saka, ka gribētu palīdzēt, bet nevar palīdzēt, lūk, ir instruments var. Uzņēmēji ļoti bieži saka, viņiem viņi varētu vairāk, bet viņiem nav kas palīdz, lūk, ir instruments, kur var palīdzēt. Bet tad aicināt to pašvaldību piedalīties tajā krājā? Jā. Un kādā formā? Kā biedram. Kā viens? Sasaucat uzņēmēju fórumu, uzaicināt pašvaldību, uzaicināt mani, uzaicināt Paulu, uzaicināt varbūt vēl kādu. Mēs mēģināsim pasniegt tā, kad viņiem radīsies jautājumu, kāpēc mums tas nav. Bet vārdu sakot, vairāk uz uzņēmējiem un pašvaldību kā viens no. Jā. Jo pašvaldība varēs tur piedalīties īstenībā tikai kā viens, kā viens no, jā. Bet viņi varēs... Netaču, kā garbi būtu, vai tad kā vārds modas, kas garantē, kā garantīs. Diemžēl... Pasaki tā pedagoģiski, ko garantē? Garantē ir noguldījums. Nē. No, iemaks. Atšķirībā no Vācijas, Latvijas pašvaldībām īpašumu faktiski nav. Viņas ir plikas, nabagas, viņiem ir kultūras nams, skola, pagastēga. Bet ir pirkuma tiesības, kā visur Eiropā. Bet viņas nav realizētas kā. Vācijā pašvaldībām ir diezgan liela iepašuma. Jā. Un ar tiem iepašumiem viņi ir garantīs. Latvijas pašvaldības, ja viņas ņem valsts kasē kredītu vai ko, viņas raksta garantējumu ar budžetu un viss. Un es nezinu, vai Vācijā pašvaldība var bankrotēt vai nevar? Nevar. Latvija arī nevar bankrotēt. Un tāpēc Latvijā ir 20% no budžeta saistības, ko drīkst uzņemties. Šodien, cik es zinu, pa visu valsti vidēji pašvaldības saistības kaut kur 16-18%. Gan tieši viss izņēmis. Jā, praktiski viss ir izņēmis. Viņi nekādu papīru, viņi nevar nekādas vēstpapīras izlaist, jo viņiem valsts kasa neļaus. Pašvaldības to nevarēs darīt, jo viņām ir saistība jau tūpīlīgi. Es gribēju papildināt, pašvaldības darbību reglamentē ir likums par pašvaldībām. Un pašvaldībām ir, teiksim, autonomas funkcijas, un viena no tām ir veicināt uzņēmēju darbību, radīt jaunas darba vietas, tā kā jāspiež ir uz to likumdošanu, kas ir. Es šo pantu nodemonstrēju Zemgales reģionālā, kā viņi tur saucās tā padome, kur pašvaldība vadītāji. Viņi noklausījās un pēc tam piecēlās viens, diezžēlāns neatceros, nezinu, viņš nestādījās priekšā, bet viens no pašvaldību večiem teica, ideja ļoti laba, ja valsts to izdarītu, tad mēs būtu priecīgi, bet tādus riskus mēs uzņemties nevaram. Ne, no risks, ne, tad novēršoties no savu iedzīvotāju interesēm, pilnīgi. Jā. Es tāpēc to saku, tāpēc, ka es pats esmu bijis pašvaldības vadītājs un es zinu, par ko es runāju. Tad likumdošanā ir paredzēts tas viss. Esiet aktīvi un veiciniet, atbalstiet un kā teikt. Kā Vācija to dar? Protams. Pašvaldības bankas ir pie tā, lai veicināt. Satieta pašvaldību vadību alga ir apmaksāta no valsts vai no pašvaldības? No vietējā? No nodokļiem. No valsts, vārdu sakot. Pašvaldībai pašvaldības budžeta. Pašvaldībai piekrīt 20% iedzīvotāju ienākumu nodoklis, bet šā brīža, teiksim, vienošanos ar pašvaldību, teiksim, ar valdību 20%. Tas ir 80% pašvaldībā, 20% valstī. Un nekustamā īpašuma nodoklis, kuru pašvaldība var atlaist līdz pat 90%, skatoties tīri objektīvi. Tad vadība ir apmaksā pati pašvaldība, protams, ja? Tas nav no ar valsts saistīts, ja? Ne, valsts nosaka limitē tās maksimālās robežas. Jā, pašvaldība administrē nodokļus un no tā arī visu. Es atceros, ka es biju aizbraucis Vācijā, tad biju 83, kurš ir ļoti sen, esmu 83 gadu. Un ko mums vācieši vien no pirmajiem teica, ka tikai neizdara to kļūdu, ko izdarījām mēs,
ka mēs pēc kara, kad izlīdām no šīs nabadzības un problēmām, sākām just, ka dzīvojam labi, ka mēs bijām aizrāvušies ar basēnu celšanu, kuriem var uzcelt. Pēc tam mums bija problēmas, kā šos daudzos basēnus uzturēt. Latvija izdarīja precīzi to pašu, jo, piemēram, ja šodien pēc jaunā administratīvā reforma, kas tagad tur varams lēnām kustina, ja, veidosies Siguldas novads, kas būs faktiski nevizos Siguldas rajons, viņam būs jāuztur četri basēni. Jo Inčukalns uzcēla lielāku kā Krimulda, Mālpils uzcēla lielāku kā Inčukalns, un Sigulda cels lielāku nekā Mālpils. Tad būs olimpiskie rekordisti, čempioni. Latvijā, es saku, ka aizdodas uz Poliju, tad tur skatos, ir piecas pašvaldības noslēgušas sadarbības līgumu. Pie tevis būs mums kultūras centrs, pie tevīm būs izglītības centrs, pie tevīm būs sporta centrs, pie tevīm būs veselības centrs. Un viņš jau būs liels, moderns, un viņš būs noslogots jau uz to ies visas piecas pašvaldības. Un tā kā viņš būs noslogots, tad viņš izmaksās lēti. Pa ietaupīto naudu mēs uzturēsim bezmaksas transportu, lai cilvēki no šīm piecām pašvaldībām var aizbraukt uz jebkuru objektu. Darba devēji, ģībonī, viņiem darba spēku kustība vispār nav problēma. Viss ir ieguvēji tikai tāpēc, ka ir sadarbības līgums. Jūs kaut kur Latvijā zinat šādu sadarbības modelu? Ka divas pašvaldības vai trīs sagājuši kopā, davai kopīgi. Jā, ir attiecībā, ir uz būvaldēm, ir vismaz tad, kad bija mazās pašvaldības pagasts. Tad bija, tad bija sadarbība un slēdza līgumus, tā kā likums to paredz. Un... Nē, likums ļauj? Jā, jā taisnība tā, taisnība tā. Vispār jau vajadzēja Latvijas sadalīt septiņās pašvaldībās, un, to, un tad tas notika. Tas ir otrs models, kas šobrīd varamā darbojas blakus šim 30 modelim lielās republikas pilsētas. Un viņu apmanošanas reģioni. Nu, pareizi. Dienvidu kurzem, dienvidu kurzem. Tas ir viens modelis, kas mums... Liels paldies, ļoti, ļoti labi sapulst. Tas ir cik visprātīgākais. Un administratīvā resursu pilsēta centralizēta. Nu, tas tā, bet ļoti saturīgi arī. Ja tad pašvaldību līmenī var viss jau kārtot. Tagad valsts līmenī neko nevis jau kārtot. Nu jā, tā var šķiet. Un lai mums izdodās. Mums izdosies. Mums jau izdodas. Jā. Jā. Tieši tā, mums jau viss ir. Inēs, tad piekiem, ja mēs tiekamies. Čau, mīļais. Tu šodien, nu kā, nu, paņem uz filmē, man arī, tad es visus filmēju. Mums iet priekš. Konkrēti uzdevums, kurš mēs šodien ieguvām daudz. Un mēs sadarbojamies. Tas ir labi.